Bet novembra pirmajā dienā sinoptiķi prognozē visai siltu un lielākoties sausu laiku, tiesa ar miglu, kas vietām var saglabāties arī pēcpusdienā, taču gaisa daudz viet gan iesils virs pat plus 10 grādiem. Kāds būs novembra turpinājums? Vai varam gaidīt vētras, snikšanu vai joprojām siltu laiku? Gan par līdšanējiem siltiem rekordiem, gan par gaidāmo ziemi mēs vēcāsim mūsu kolēģim. Laikziņu redaktoram Tomam Brīcim. Labrīt, Tom. Labrīt. Ziemai mēs jau sagatavosimies, to arī var pamazām zemapziņā gatavot atbildi, ko mums teikt, ka mēs jautāsim, vai Ziemassvētki būs balti, bet tas būs vēlāk. Par rudeni. Cik neparasts tas vispār ir bijis? Varbūt to vienkārši jāuztver kā statistiskas iespējamības īstenošanos? Vai? Nu tā ir, mēs neesam izbraukuši ārā no tādiem lieliem rekordiem, bet neparasti ir, ka siltums ir ļoti noturīgs. Tāds vienīgais augstuma vilnis, kas mūs, ja tā var teikt, ir pārsteidzis, kur droši vien vairums neatceras, bija septembra beigas un oktobra sākums, kad temperatūra bija zemāka, bija arī divas rudens tādas vētriņas, varētu teikt, brāzmas tu 30 metriem sekundē. Tad arī nolīja, bet kopumā nokrišņo joprojām lielākajā valsts daļā ir bijis maz un siltums ļoti izteikts un īpaši tā tad atkal vakar jutām, kad faktiski pēcpusdienā varēja sajusties kā gandrīz tādā varbūt pat pavēsā augusta dienā. Vakar no rīta, piemēram, Liepājā bija 13-14 grādi, spīdēja saule un tas pat nu, tā vizuāli skatoties novērošanas kamerās. Es nebiju Liepājā, bet izskatījās kā tāds jūlija rīts mierīgi varēja būt, pavisam mierīgi, jā. Bet, siltums, kas pie mums ieplūdis, ir lielā mērā pateicoties dažādām stihijām, kas valda Eiropā, jo lai līdz mums atplūstu tik silts gaiss, nu tam vajag, to vajag pūst ļoti, ļoti ātri no vidusjūras, no Āfrikas līdz mums, lai tas neatzistu. Un tāpēc citi dabū un ciest, nu, tā runājot, lai mēs dabūtu smuko. Jā, un te mēs varam paskatīties kartē, es ceru, ka mēs tagad redzēsim vakardienas maksimālā gaisa temperatūra Spānijā. Vakar lielā daļā Spānijas bija augstāks nekā pie mums, Madridē 10-11 grādi, redzam Spānijas ziemeļos tikai 7-9 grādi, nu dienvidos gan, protams, pie pašas vidusjūras tuvu 20 grādiem. Bet, ja mēs paskatāmies Latvijas karti ar vakardienas maksimālajām temperatūrām, Rīgā par 6 grādiem siltāks nekā tas bija Madridē, tāpat Bauska, Jelgava ar plus 16 grādiem, nu vienīgi valsts austrumos, kur saglabājās mākoņi, laiks bija joprojām pavēsāks. Un līdz ko Eiropas rietumos ieplūdis augstums, pie mums siltums tur pa vidu, Itālija un Alpu reģions ir piedzīvojuši pamatīgas stihijas un es ceru, ka mēs arī redzēsim tagad pārskadros. Venēcija ir piedzīvojusi vienu no augstākajiem ūdens līmeņiem pēdējās desmitgadēs, kur sociālajos tīklos daudz kadru no tā, kā aplūst restorāni, veikali un arī tāpat Horvātijas piekrastē dažās vietās ir bijis augstākais ūdens līmenis novērojams vēsturē. Vēja brāzmas tur sasniedz vietām pat 50 metrus sekundē, Alpos vietām uzsniedz metrs sniega. Tā kā tās stihijas ir ļoti, ļoti pamatīgas. Un tikai pateicoties šīm stihijām, mēs varam izbaudīt relatīvi patīkamus laikus. Jā, nu, mums ir tas labākais no tā visa ticis, bet kā arī šorīt kādā portālā arī lasīja, ka līdz 2100. Gadam vispār mēs dzīvošot nu tā, no stihijas līdz stihijai, ka laikapstākļi kļūšot arvien ekstrēmāki. Tomēr lielā mērā neatiecas uz mums, jo redzams, ka Dienvidu Eiropā laikapstākļi kļūst stihiskāki, diezgan izteikti, bet mūsu reģionā, ko jau iepriekš esmu pieminējis vairāk kārtīgi, gluži pretēji vētra kļūst mazāk, īpaši rudens un ziemas vētra. Tas saistīts ar to, ka Arktikā laiks ir siltāks, pie mums ir arī ziemas ir siltāks, līdz ar to nav tā lielā kontrasta, kas izraisa vētras, nav lielā augstuma Arktikā. Un tādā izteikti siltāka laika Eiropas dienvidu daļā, un līdz ko nav šī kontrasta, arī vētras ir vājākas. Un līdz ar to arī pie mums faktiski pēdējā tāda nopietnā vētra pēdējos gados bija 2013. Gadā, ir pagājuši 5 gadi, un faktiski nu, pareizī teikt kāda brāzma 30 metru sekundē piekrastē, kas nekādu dižo postu neizdara. Tu jau pieminēji, ka dažas vētriņas ir bijušas, vai mēs varam sagaidīt kaut ko vēl uz priekšu skatoties, kas tas rudens vētru periods, par ko mēs runājam, vispār reizēm var būt līdz pat janvārim. Jā, nu tāpēc vēdrāk, mūsu reģionā tā sauc par rudens ziemas sezonas vētrām, jo pie mums arī pēdējās desmitgadēs spēcīgākā vētra bija janvārī 2005. Gadā. Šīs ziemas prognozes, kas tādas ļoti tendenšu līmenī pieejamās, liecina, ka janvārī un februārī tad varētu sagaidīt visticamāk kopā ar puteņiem, jo, protams, laiks būs vēsāks. Akjozer, kas ir izplatījis prognozi Eiropai ziemai, norāda, ka mūsu reģionā laiks būs ar nokrišņiem bagātāks nekā citviet Eiropā.
Eiropas rietumos biežākas vētras un dienvidos, bet pie mums varētu būt tikai atsevišķi sniegputeņi. Un runājot arī par šo rudeni kopumā, arī var šajā kartē redzēt, šī ir vidējās temperatūras novirze no normas, kāda ir oktobrī bijusi. Nu redzams, ka lielā daļā Eiropas tomēr ir bijis krietni vien siltāks un tikai dienvidu rietumu, faktiski arī Spānija ir tā, kas cieši diezgan vairāk viņiem tāds pavēsāks laiks ir. Jau minēja, ka nokrišņu maz, vai ir sagaidāms, ka palielināsies, vai tomēr tā arī tādā mērenībā šogad paliksim? Nu, pagaidām izskatās, ka rudens sākums būs arī, ko jūs minējāt par autoceļiem, ļoti labvēlīgs, jo ņemot vērā, ka pagājušā gadā ar visām lietavām un plūdiem tika izpostīti ne tikai zemes ceļi, bet arī asfaltētie ceļi. Šis rudens izskatās labs, jo, piemēram, nākamajā nedēļā izskatās, ka nokrišņi tikpat kā varētu nebūt nemaz, laiks būs sauss un arī diezgan silts, līdz ar to arī aplidojumu nebūs, protams, sniega joprojām nebūs, līdz ar to varēs iet taupītu skaisīšanu un tīrīšanu, bet tādā ilgākā termiņā raugoties, tomēr, protams, ka janvārī un februārī mēs bez sniega neiztiksim, un ar to ir jārēķinās. Tiesa, veicot tādu arī ilgākā termiņā klimatisko analīzi, tā var teikt, aprīlī Latvijas valsts ceļ rīkoja konferenci, kur arī palūdzu tādu plašāku skatījumu uz nākotni, kā laikapstākļi ietekmēs ceļu nozari, tad Kurzemes pusē var rēķināties, ka dažas nākamās ziemas varētu iztikt pat bez tāda stabila sala perioda, kas nozīmē, ka tur ceļu kaisīšana un tīrīšana būs arvien retāka parādība. Līdz ko temperatūras svārstības ap nulli ir retāks, arī ceļu bojājas mazāk. Līdz ar to tādā nākotnē raugoties ceļiem situācija Kurzemes pusē var būt labāk, bet savukārt austrumos, kur sals būs arvien nenoturīgāk, šīs temperatūras svārstības ap nulli piesalšana, atkušana būs biežāk un tur savukārt situācija varētu tā. Tu vairāk kārtās pieminējis jau vārdu tendences. Mēs bez šobām zinām, ka ilgtermiņā var tikai kaut ko modelēt un tendences iezīmēt, bet nu, kaut kādā šī paši rudens salīdzinām šī gada sauso rudeni un pērnā gada Lietavu izpostīto rudeni. Nu, kādu tu tendences, teiksim, divus gadus kopā salikot varēs daudz izdarīt. Droši vien tas ir ilgākā termiņā jāskatās. Kā, cik viļņains, vai kā Linda arī vaicāja, stihisks, droši vien, ka nē, bet cik viļņains vai mainīgs vispār tas laiks, kas mums ir priekšā, varētu būt kaut vai tuvākās sezonas laikā skatoties. Nu, piesalst, nepiesalst, jā, nu, kurzēm. Kopumā šķiet, ka tomēr mēs turpināsim dzīvot siltumā, jo kopš aprīļa mums nav bijis neviens mēnesis, šis būs 8. Pēc kārtas novembris, un šobrīd ir diezgan liela pārliecība, var teikt, ka tas būs siltāks par klimatisko normu. 8. Mēnesis pēc kārtas, kad mēs dzīvojam tādā pārticībā ar siltumu pārpalikumu. Ir daži iekritieni, protams, kad temperatūra ir zemāka, bet kopumā laiks ir krietni siltāks. Piemēram, vakardienas vidējā diennakts temperatūra tiešām ir atbilstoša valsts centrālajā daļā, kādai tai vajadzētu būt augusta beigās un septembra sākumā. Piedzīvot to oktobra beigās ir tiešām par vajadzētu veidot uzkrājumus no tautsaimniecības viedokļa. Pašlaik, kamēr mums ir siltums. Ja, Tom, ko soli slēpošanas entuziastiem? Slēps vispār izdosies izvilkt? Nu, kopā ar lidmašīnas biļetēm. Protams, ka līdz ko šobrīd prognozes nerāda stabilu ziemu, protams, ka slēpošana būs sarežģītāka dzīvošanas slēpošanas trasēm, bet, kā zināms, līdzīgi kā lauksaimniekiem vajag pielāgoties tādām sausām un karstām vasarām un iegādāties un aprīkot laukus ar laistīšanas sistēmām, tāpat arī slēpošanas trasēm ir jādomā, kā varbūt mazliet piepalīdzēt dabai to sniegu noturēt. Kā zināms, mums ir jau daži slēpošanas trases Latvijā, kur ir saldēšanas iekārtas iebūvētas zemē. Es domāju, ka tas ir virziens, kurā būtu jādomā, jo paļauties uz to, ka mums būs katru ziemu pietiekam garš periods, lai slēpošanas trases varētu atpelnīt ieguldījumus un vispār pietiekam ilgi darboties, lai nopelnītu, nu, dažās ziemās tas varētu arī neizdoties. Tādas ziemas mēs jau esam piedzīvojuši dažas, un tādas būs arī nākotnē. Tiesa, pēdējā bargā ziema bija 2013. Gadā, tā ka tuvākajā ziemās noteikti vajadzētu kādai atkal parādīties bargākai. Pavisam īsi, uz valsts svētkiem biezo šalu gatavot vai varēs bez cimdiem steigāt? Drīzāk tomēr biezo. Šobrīd nav precīzi prognožu par 18. Novembri. Līdz 11. Novembrim visticamāk vēl siltums un sausums saglabāsies, bet pēc tik ilga sausa un silta perioda visticamāk nāks novembra otrajā pusē vēsāks un mitrāks laiks, tā ka visticamāk tomēr 18. Novembrī laikapstākļi pasliktināsies, bet varbūt tieši 18. Novembris būs tā mazā spraudziņa, kad
Nebūs miglas, kas visbiežāk sabojās salūtu un uguņošanas vērošanu. Kas šogad būs īpaši, tādēļ jācer, ka miglas nebūs. Bet kopumā tā tendence tomēr būs laikapstākļiem pasliktināties novembra otrajā pusē. Turēsim pie vārda. Zinu, ka tu mums esi atbildīgais visas Latvijas jubilejas priekšā šobrīd par to, kā būs ar miglu. Pūt prom, vai nav? Centīšos.